Ne visiem, bet pietiekami daudziem šajā mācību gadā alga ir mazāka, saka Izglītības un zinātnes darbinieku arodbiedrībā. Inga Vanaga norāda, ka iemesli sot dažādi. Pašvaldības pārdalījušas finansējumu, izņēmušas savu līdzfinansējumu daļu un mērķi dotācijas nonākušas ne pie tiem darbiniekiem, kam tās paredzētas. Vanaga norāda, ka arodbiedrība saskaitījusi 13 dažādus iemeslus, kāpēc daļa pedagogu saņem mazāk nekā gaidīts. Šādi gadījumi neesot visās pašvaldībās. Tas nav visās. Ja, tās ir tās situācijas, kas nonāk mūsu redzeslokā. Skolās jā, samazinās skolānu skaits, izglītības pakāpē kādā samazinās skolānu skaits. Daudziem ir algas samazinājums no dažiem 10 eiro līdz vairākiem 100 eiro šo dažādo iemeslu dēļ. Ministrijā atzīst, ka tiešām šādas situācijas ir. 2% pedagogu, jeb ap 400 skolotājiem darba samaksa ir samazinājusies. Varbūt gadījumi, kuros skolā vai pašvaldībā ir samazinājies bērnu skaits, tas ir ļoti objektīvs iemesls, kāpēc var samazināties pedagogam līdzšinējā atalgojumā. Summa, kopsumma. Pedagogiem būtu jāvēršās pie skolas direktora savā pašvaldībā un jāskaidro šie jautājumi. Mēs arī iesaistāmies, mēs arī esam lūguši valsts kontroli un finanšu ministriju iesaistīties. Arodbiedrībā norāda, ka jau iepriekš par šiem riskiem tika runāts. Tagad vismaz skolotāji esot sadzirdēti. Beidzot ir ieraudzījuši, ka Zilons ir tajā trauku veikalā, un tas ir būtiski. Un tas, kas tālāk ir svarīgi, Līzda tātad aicinās risināt šīs problēmas. Šo 400 skolotāju problēmu nevarēs atrisināt ātri, norāda ministrijā. Ar pašvaldībām tiks skaidrot iemesli. Ministrijā gan norāda, ka vidējais atalgojums šajā mācību gadā esot palielinājies par 13,3%, sasniedzot 1480 eiro pirms nodokļu nomaksas. Algu samazinājums daļai skolotāju gan esot vēl viens piemērs, kāpēc jāmaina skolu finansēšanas modelis. Mēs strādājam pie daudz caurspīdīgāka, caurskatāmāka un ikvienam vieglāk saprotama modeļa, kā tiek finansēts skolu atalgojums, skolotāju atalgojums un arī finansējums kopumā, kas ir pieejams skolām. Tam, ka finansēšanas modelis jāmaina, piekrīt arī arodbiedrība. Cerībās izvirzītais termiņš, kad varētu jau atalgojums reiķināt saprotamāk, ir nākamā gada septembris. Dāvids Frenenfalds, Jūlija Bite, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.